Jā, jaunā mājvietā, jaunā sezonā. Kurš Ekovalis iesāks šo sezonu? Mēdz, kurš spēlētāji atgriezties, kāda nostaļģija parādās un atgriežas. Kā piemēram Kaspars Klamers, nu, viņam varbūt nevis nostaļģija, bet tikmēr, kamēr es stāstu par to, kāda spēlētāja ir, nav, tikmēr Rubene gūst savus pirmos vārtus. Nu, vismaz ļoti svarīgs. Svarīga atgriešanās un vārti! Tieši par šo cilvēku es gribēju teikt, 13. Numurs ir atgriezies iepriekšējās sezonas, ne vairāk, ne mazāk. Un vārti! Ingars Jansons tiek apsveikts. Nezvai! Viņa vārtiem vārti! Lūk, Gints Siliņš pasvītro manis teikto. Neliela neprecizitāte. Rubeni veido savu un kļūdās. Un vārti! Lūk, ko maksā šī kļūda. Un Kaspars Klamers. Jā, pērnās sezonas. Vošervits uz saviem vārtiem. Siliņš, labs reids. Un vārti! Nu, es pieļauju, ka varētu būt arī vārtsarga nomaiņa. Kas mums ir rezervē? Domāju, ka floorball līdzutēji atcerēs. Izslēdza no tālākās cīņas un vārti! Nu, bez emocijām. Nu, tur vārtsargs šķiet bija nosegts. Regulārā čempionāta uzvarētājs. Lielvārdis floorballists. Un tikmēr, kamēr es jums to stāstu, vēl viens vārtu gulums. Tāpat 11. Minūte. Bija mums spēcīgs klubs. Bija. O, vārtu staps vai krusts. Pat samērā sarežģītās situācijās laist laukumā. Un šeit vārti netiek gūti. Korekti aizvadīts tiek šī spēle. Un vārti! Ļoti ātri, ļoti ātri tiek realizēts šis skaitliskais vairākums. Uz sajūtām tvēra šo raidījumu. Vārti! Arī Kristaps Ošervits. Pārtraukumā nedaudz apstaigāju, paskatījos, ar ko ir aprīkot šī manēža. Paskatīsimies, ar ko beidz šis uzbrukums. Šis uzbrukums beidzās ar bīstamu Ginta Siliņa raidījumu. Tālu piespēle, laba piespēle. Un pēdējā piespēle neizgāja izcauri. Vēl viens raidījums. Nu, lūk. Piespēle bez adresāta. Un vēl viens raidījums. Un vārti. Nesaklausa. Neklausa, kurši manos aizrādījumos, nu, man arī īsti nedzird, partnera. Ko, vārti? Jā, vārti, lūk, 7-5. Šodien Rubeni tā uzvedās, tā kā bez emocijām gūst vārts, un lūk. 7-5, un es domāju, ka Rubeni ir atgriezusies spēlē. Un vārti! Nu, tikko es paslavēju Rubeni, tā Liepājnieki gūst astotos vārtus. Nē, esmu vēl pat paziņojis Liepājnieku trenerim Mārtiņam Kulmam. Un, ho, šeit fantastisks seivs. Fantastisks seivs no uzbrukums noslēdzās. Šeit, nu, šeit, jā, šeit. Un vārti. Un vārti 8-6. Plašumu daudz, kam tas varētu būt izdīvāk, varētu būt Rubenei, kas vairāk mīl šodien spēlēt ar uz pretuzbrukumiem. Ats pretuzbrukums pāri vārtiem. Joprojām jāatkārtojās bīstami šie pretuzbrukumi. Ukas par reidu! Vārti! Nē, vārdu gulums netiek skaitīts.
kāju varētu būt gūt vārtu. Pamest spēku mainiekiem uzbrukumā, viens pats cenš Klamers doties un cīnīties. Nu, izdodas, izdodas! Tā, kas mums tur? Tur jau ceļ ar roku gaisā mainieki. Klamers, nu, ļoti perfekts pret uzbrukums. Nu, šeit bija jābūt. Šeit bija jābūt vārtiem. Šeit 3-1 izgājiens. Un lūk atbildi. Neiesi tu, iesi tev. Nu, neviens nav izmainījis sporta spēļa likumus. 8-7 intriga. Oho! Nu, tā beidzot klusuma brīdis. Nedaudz pārtraukts. No mainieku puses. Pēc uzbrukumā Rubenē un nedaudz garām vārtiem. Rubena ar talsiem spēlēs. Valmiera ar Bausku. Un nu, šeit labi epizode, labi iespēja. Varbūt tas ir pareizāk. Nu, teip. Un vārti! 10-7. Kāpēc ne? Skatīsimies. Vārti! Lūk, vajadzēja faktiski 2 sekundes vajadzēja. 45 sekundēs izlaidušu uzvaru. Redzēsim. Nu, Freimans Malacis. Man trūkst vārdu. Man trūkst vārdu. Mazākumā. 5 minūtes arī Klameram. Bloķēts raidījums un bumbiņa atstāja laukumu. Pēdējās sekundes, vēl viens bloķēts raidījums. Viena sekunda palikusi un apsveicam mēs jau kuršs ar pirmo uzvaru jaunajā sezonā. Pabeigs maču mainieku visticamāk trietā. Kurši Ekovalis jauno sezonu ir uzsākusi ar uzvaru 11-8 pret Rubenes vienību.